jau 99 centi. Tunciņš ar jau mārē divi veidi 208 līdz 224 grami 6,99 centi. Kā arī ar mans rimī karti olīvu izspaidu eļļa kordaba pomējas 1 litrs 5,99 centi. Rimī. Kraušīgās vistas burgeris ar bekonu ir klāt! Izgaršo kartupaļu maizīti, kraušīgu vistas filēju, bekonu, tomātu, frilis salātus, marinētas gurķīšus un Hesburgeri paprikas un gurķu majonēzes. Tikai Hesburgeri restorānos par 4,25.